sveiciens visiem sestdienas vakarā. Tā nu ir sanācis, ka tā nedēļa bija tik ražīga un tik ļoti darba ietilpīga, ka mani plāni attiecībā uz veselības tēmām, uz veselības ziņām, pilnīgi pajuka. Bet tā, lai nav tukšumu ilglaicīgu, es tomēr atceļā to tēmu, kuru es tik ļoti gribēju izstāstīt. Arī izstāstīšu, viņa nav vienkārša tēma, jo runā par ļoti nopietnām lietām, par antibiotikām. Jā, divi gadi atpakaļ cilvēce nosvinēja 90 gadu jubileju, kopš Aleksandrs Flemings izgudroja, atrada iespēju no pelējuma sēnes, izveidot antibiotiku, jā, viņš tātad no pelējuma sēnes iego baktēriju un tālāk kopā vēl ar diviem zinātniekiem pat saņēma Nobela prēmiju par šo izgudrojumu. Nu, jau ir pagājuši tātad 92 gadi un rodas jautājums, nu tad kur mēs, cilvēce, esam ar šo milzīgo sasniegumu tajos laikos? Būtībā viņš tiešām ir milzīgs, jo otrā pasaules kara laikā izglāba ļoti daudz dzīvības, būtībā plaušu karsoņi neaiznesa vairs tik daudz un arī sepses tika apturētas, jā, bet kas tad ir noticis tagad? Kāpēc šobrīd pasaulē ir tik lielās bažās par to, kas ir antibiotikas? Tātad, jau tajā laikā, kas ir interesanti, Aleksandrs Flemings, kā jau zinātnieks, kā jau laikam cilvēks, kas izprata cilvēka dabu, teica vienu frāzi, un viņa īstenībā arī piepildās. Viņam radās bažas, ka cilvēks šo, nu, teiksim, lielo sasniegumu antibiotiku, vai viņš pratīs izmantot pareiziem mērķiem, pareizās devās, ievērojot pareizos protokolus. Nu, lūk, un tagad mēs nonācām pie mūsdienām. Kas tad notiek mūsdienās? Es šobrīd studēju doktores Belakoņas, tā ir Ukraiņu, ļoti slavena ginekologi kursus, un viņi arī atzīst to pašu, ko es savulaiks zināju jau, ja, ka antibiotikas paliek arvien imūnākas, nu tā var nosaukt, imūnākas un imūnākas, jo vairāk cilvēks atkal izgudro jaunas antibiotikas, jo baktērijas vīrusi paliek noturīgāki un noturīgāki. Kas tad ir noticis? Kāpēc mēs līdz tam vispār esam nonākuši? Tāpēc, ka pirmkārt ir jāsaprot vienu un raisot dažādas interpretācijas, baktērijas, ja runājam par mikrobiem, baktērijām, viņas nerodas jaunas, nu teiksim, kā suga pilnīgi kaut kāda jauna. Vienkārši ir bijuši mikrobi un baktērijas, kuras cilvēcei nevis nebija pazīstamas, bet mūsu ķermeņiem nebija pazīstamas, nesaskārās ar viņiem vai arī, piemēram, neradīja tādu postu, kā tās, kuras jau darīja savu darbu postošo, jā, mūsu imunitātei, mūsu ķermeņiem. Tas, ka mikrobi, tas, ka baktērijas, vīrusi, viņi, nu, tautā saka mutē, jā, viņi pārveidojas, katra nākamā paaudze, kad saskaras ar antibiotiku, ir spējīga kaut kāda daļa no viņas stiprākais viņas potenciāls izdzīvot, tieši tāpat kā atlase, ja? Tāpat kā atlase dabā izdzīvo spēcīgākais, izdzīvo stiprākais, te ir tikai nianses par baktēriju, to var teikt par cilvēkiem, tur ir drusku savādāk. Nu, lūk, un viņi ir spējīgi izdzīvot, mutēties, un zinātnieki arī ir izdarījuši vienu tādu pētījumu vizuālu, kad baktērijas ievietoja spēcīgā antibiotiku škidrumā, nu tātad vidē, antibiotiku vidē, manuprāt, tie bija 10 000 baktēriju, ja es nešaubos tas skaits, un viņi vēroja, kas notiek. Un notika tas, kas notiek dabā. Jā, daļa baktēriju mira nost, bet daļa baktēriju radīja pēcnācēju, kurš bija spēcīgāks par viņu un spēja antibiotiku pieveikt, tātad izprast viņas būtību, ja, un kļūt stiprākam par viņu. Drausmīgi, vai ne? No vienas puses. Bet, ko cilvēks vēl ir izdarījis, kā viņš ir izkropļojis vidi? Tātad, vēl pilnīgi nepasen. Es ļoti labi atceros 2000. Gadi, 90. Gadi, padomju laiks, kad antibiotikas bija ļoti brīvi mums pieejamas. Vēl toreiz mums nevajag
pieredzēja ārstu receptes izteikti daļai antibiotiku, ja? Un kas notika? Cilvēks viegprātīgi sāka pret viņu izturēties. Lietot pie iesnām, pie augstākas temperatūras, 38, piemēram, ja? Vēl šobaldien ir ginekologes, kā to arī atzīst, daktere Belakoņa, kuras vienkārši kandidas sēni entās reizes pēc kārtas izraksta spēcīgas antibiotikas sievietei. Tādā veidā gan postot pietiekami nopietni viņas mikroflooru, jā, gan radot arī sekas tam visam. Ejam vēl tālāk. Vēl šausminošākas lietas. Piemēram, izdzīves, ja, kas šobrīd notiek. Farmakoloģijas kompānijas daudzas, nu, teiksim, antibiotiku zāles ražo pasūta Indijā. Nu, es piemēru, kas ir pierādīts, kā tas notiek pasaulē. Un kas notiek, zinot šo tautu, zinot tā, kā viņi rīkojas ar notekūdeņiem, kas beigās sanāk? Notekūdeņi no šīm rūpnīcām nonāk Indijas ūdeņos, upēs, ja, ezaros, Un šī patogēnā vide, mikrobi, viņi arī tur dzīvā vidē kļūst izturīgi pret antibiotikām. Ejam tālāk. Vēl nepasen es šēroju gadi divi laikam atpakaļ, ka Latvijā, Baltijas jūrā ir atklāts antibiotiku augsts īpatsvars. No kurienes mūsu Baltijas jūrā atkal turpat? Un tāpēc ir ļoti svarīgi atcerēties, ka jebkuras zāles, ko mēs lietojam, un viņas paliek pāri viņām beidzas termiņi, mēs atgriežam atpakaļ aptiekās, lai viņas utilizē. Jo arī šādā veidā augsnē ar mūsu cilvēku atkritumiem nonāk antibiotikas. Un tālāk tie mikroorganismi, kas dzīvo, kas līdz šim neradīja nekādu postījumu cilvēka ķermenim, vienkārši kļūst imūni. Pret mūsu ražotām, izgudrotām antibiotikām. Nākamais, cilvēki bija pasākuši būt tik bezatbildīgi, protams, gribēdami labu, kad dzīvniekiem, lopiem sāka dot, protams, ar vēlmi ierobežot saslimstību, dot cilvēku antibiotikas. Šobrīd, piemēram, Amerikas Savienotās valstis atzina šo milzīgo kļūdu, un, cik man ir zināms, tad Amerikas Savienotajās valstīs ir aizliegts lopiem dot antibiotiku. Kā ir Latvijā? Ja? Es zinu, ka mūsu kaimiņu valsts Krievija vēl joprojām pielieto, un tāpēc nevelti, piemēram, mēs redzam uz Kekavas vistas fermas produktiem bez antibiotikām. Tā ir, teiksim, tieši daži šie iepakojumi, kuriem virsū ir rakstīts bez antibiotikām. Bet tik un tā, esmu dzirdējusi, ka daži lopkopi arī vistu fermas, viņi vienalga lieto antibiotikas. Tātad antibiotikas mūsos cilvēkos un dzīvajā radībā nonāk. Jau ir tik tālu, ka pat piena produktos ir konstatētas antibiotikas. Un tad rodas jautājums, nu kā šajā vidē, kur antibiotika ir tik brīvi pieejama, viņa netiek kontrolēta, kā vidē mikrobs un baktērija pēkšņi neizveidos savu fantastisko dabas ielikto plānu izdzīvot. Nu, protams, ka viņš izdzīvos. Nu, kā savādāk? Un šobrīd cilvēce saskaras ar to milzīgo problēmu, ka pieaug to mirstību skaits, kuras varētu apstādināt ar antibiotikām. Tātad to slimību vai precīzāk to apstākļu, piemēram, sepse, jā, dažādas infekcijas saslimšanas, kur agrāk antibiotika spēja tātad cilvēku izveseļot un apstādināt šo nāves gadījumu skaitu, tad šobrīd jau ir pietiekami grūti to izdarīt. Jo kas notiek nākamais? Cilvēce tik ātri neatražo jaunas antibiotikas. Viņa nav spējīga, jo farmācijas biznes, ja, monstri, viņi jau domā par naudu. Un ko nozīmē izgudrot jaunu antibiotiku? Tas nozīmē pilnais ciklus. Izgudrojums, patentēšana, eksperimentālais, jau uz klīniskiem pētījumiem balstītām obligāti jābūt zālēm. Un tas ir milzīgs laika patēriņš un finanšu. Bet būtībā, tā, kā šobrīd jau runā zinātnieki, tāda jauna antibiotika spēj būt efektīva pusgads un atkal jāražo jauna. Un tāpēc krasi ir samazinājies to farmācijas kompāniju skaits, kuras ražo antibiotikas. Bet ko es gribētu teikt? Jā, cilvēku bezatbildībai nav gala. Pirms, un es tiešām zinu, daudzas jaunas māmiņas
bez lielākām, nu, teiksim, sirdsapziņas pārmetumiem vienkārši dod antibiotiku. Vēl trakākais, ka, piemēram, antibiotika ir palikusi no sen laikiem. Derīguma termiņš viņai ir beidzies, bet viņa vienkārši iedod to tableti vai paņem pati, jā, nepāriet ilgi klepus, nu tad paņem. Kaut gan es zinu arī otras puses stāstus, ka dakteri, kas tiešām pēc iespējas grib novilcināt to laiku, kad cilvēkam dod antibiotiku, to slimību pasliktina, tā kā ievelk viņu. Es zinu konkrēti par Vāciju, jā, cik ļoti dārsti cenšas dot pietiekami daudz dabas līdzekļu, lai tikai atlicinātu to antibiotikas lietošanas periodi. Un, piemēram, cilvēkam konkrēti tajā gadījumā bija bērnam izraisot plaušu karsoni. Bet tagad labā ziņa. To var apturēt, nu, teiksim, profilaktiskie nolūki. Ja mēs izslēdzam profilaktiskos nolūkos tajās situācijās, kad nu jau rokas tiepjas pie noteiktas simptomātikas paņemt antibiotiku, vienkārši to nedarīt. Kāda iemesla pēc? Tāpēc, ka dabā ir parūpējusies pietiekami par mums un ir situācijas, kad mēs daudzus veselības problēmas jautājumus varam atrisināt ar dabīgām antibiotikām. Es tiešām neesmu pret cilvēces sasniegumu, es esmu ar šo izcilo vīru Aleksandru Flemingu, bet tieši tāpat kā viņš uzskata, ka visam ir jābūt mērā. Ja viņam bija bažas, ka cilvēks aizraujas, ka viņš nepareizi izmanto antibiotikas, tad es arī varu teikt, ka ir situācijas dzīvē, kad ir jāglāb cilvēka dzīve pēc operācija, teiksim, tā pati transplantācija, viņa paredz pēc tam lietot antibiotiku kursu. Sievietes pēc keizargriezieniem arī taču dod antibiotiku kursu slimnīcās, lai tikai neienest infekcijas slimības. Lai tā būtu, bet parastās dzīves situācijās mēs varam bez viņām iztikt, pilnīgi varam iztikt. Un no dabīgām antibiotikām, piemēram, man mājas aptieciņā vienmēr stāv skudru koka miza. Ja? Protams, man patīk arī kiploks, tā ir dabīga antibiotika, jo pilda savas funkcijas. Tāpat es varu nosaukt ingvers, jā, kaķanaks, ļoti labā viela, antibakteriāla, pretvīrusa viela, jā. Un tādu vielu, ja padomā tikai to, ka ir nosaukums antibakteriāla iedarbība, pretvīrusa iedarbība, mēs varam pēdiņā slikt antibiotika, ja, bet, protams, tur ir jāskatās daudz sīkāk, bet es nestāstīšu par to plašāk. Nolūk, un skudru koka miza, viņa vispār strādā gan ar sēņu pavēdiem, gan ar baktēriju pavēdiem, ja, tiem tādiem, nu, spilgtākajiem. Varbūt pretvīrus iedarbība ir, bet izteiktā, ka tomēr ir par sēnēm, cīņā ar sēnēm un cīņā ar baktērijām. Nu, cik ir bijis situāciju dzīvē tādu, nu, piemēram, tas pats kandidas sēne, ja? Citā gadījumā dakterē izrakstītu antibiotikas kursu, ja? Bet būtībā man ir tik daudz gadījumu, kad ar kandidas sēni īsākā vai garākā periodā var mierīgi tikt galā ar to pašu skudru koka mizu, kiploku klāt pieliekot probiotiki un sekojot tam, lai tad, kad tiek uzņemts probiotikis, viņam ir arī pārtikas vielas, škiedrvielas. Elementāra tehnoloģija, ja? Ja tā var teikt. Un nav vajadzības lietot mākslīgās antibiotikas. Tāpat arī bērniem. Nu, kāpēc bērnam ir jādod antibiotika, ja viņam ir temperatūra 37,5-38, klepus, nu, pieņemsim, ka ja viņš nav ilgāks par 3-4 dienām tāds dziļš klepus. Ja cilvēks izmēģinātu to pašu lakricu klepu, to pašu kumelīšu tēju, to pašu skudru koka mizu, ja sākumā pirmās 3 dienas lielāku triecienu devu, lai mazinātu ietekmi, un tad tālāk mazinātu devu, līdz ko simptomātika mazinās. Ir vienkārši, ko es gribu teikt, ir jāiemācās iedarboties šādās situācijās sākumā ar dabas vielām pareizi, korekti, nekaitējot savam ķermenim, ja, bet sākumā ar dabas vielām. Un ja gadījumā nekas neizdodas, nu nav vairs variantu, nu dažādi dzīvē gadās, tad mēs vēršamies pie šīm daļai, nu teiksim, no dabiskām baktērijām vai sēnēm sintezētām antibiotikām, ja. Tāpēc sargājiet savu veselību, domājiet logiski līdzi, iemācieties palīdzēt savai veselībai, profilēt.
profilaktiski. Cilvēki šobrīd ir ļoti jāizglīto tēmās, kā sev palīdzēt, nu teiksim, kā ātro palīdzību sniegt savam ķermenim pie noteiktas simptomātikas. Un pie ļoti daudzām simptomātikām tiešām to var izdarīt sākumā ar dabas vielām. Un vēl pačukstēšu, ka tomēr gudri prāti domā arī uz priekšu un piemēram, ja? Nu, kāpēc Amerikas Savienotajās valstīs un šobrīd arī Krievijā sāk parādīties ģimenes ārstu praksēs tāda papildus, nu teiksim, nu nevar teikt viņu par speciālitāti, nu, var teikt par speciālitāti, bet cilvēks, speciālists, mācīts speciālists, ja, kurš sākumā cilvēkam maksimāli skaidro daudzas lietas, kas ir dabiskas, piemēram, diētu, piemēram, dabas vielas, ja, lai tikai novilcinātu to periodu, kad cilvēku jāsāk barot ar antibiotikām vai ar jāsēdina viņš uz zālēm. Tas tiešām šobrīd notiek. Latvijā arī šāda mācību programma ir tikai, diemžēl, vēl tāda profesija nav ievesta profesiju klasifikātorā. Es domāju, ka vēl ir jāpagaida kāds mirklis. Un būtībā, jā, novēlu jums skoloties, apzināt, jā, dabas spēka liederību un būt veseliem un būt uzmanīgiem arī no pārlieku medikamentu lietošanas. Protams, tur, kur viņi ir vajadzīgi un citas vispār, iespējas vairs nav, kaut gan pēdējā laikā es pārliecinos, ka tik daudz, ko var atrisināt. Nu, lai mums visiem veicas. Es šobrīd, mīļie mami, komentārus nelasīšu, jo esmu pie stūres. Es noteikti, kad apstāšos, izlasīšu un atbildēšu jums. Jauku vēlreiz sestdienas vakaru. Iepazīstam dabīgās antibiotikas mūsu dzīvē. Un tiešām, lai mēs neslimojam. Visiem jauku vakaru. Atā!